Kā jūs domājat, kas ir pats populārākā problēma, ar ko saskarās jaunie suņu saimnieki? Šo problēmu sauc arī par atšķirības sindromu, un tas izpaužās kā suņa destruktīva darbība, tad, kad viņš viens paliek mājās. Šī ir pati populārākā un visbiežāk sastopamā problēma. Ar to saskarās katrs piektais suņa īpašnieks, līdz ar to būtu grēks jums par to nepastāstīt. Cēloņu atšķirības sindromām ir ļoti daudzi. Piemēram, jūs ar sunu mainat dzīves vietu. Suns ir teritoriāls dzīvnieks. Viņam patīk dzīvot savā teritorijā. Un ja šī teritorija viņam mainās, tad sākumā viņš tur var justies nedroši. Arī kucēns, tad, kad jūs viņu nopērciet, viņš nav pieredzis būt mājās viens. Visu laiku ar viņu kopā ir bijis vai nu viņu mamma, brāļi, māsas. Un šī pieredze palikt vienam viņam vienkārši nav. Pamēģiniet iedomāties, kā jūs tos jūs, ja jūs no rīta pamostaties un pēkšņi apkārt vairs nav neviena cilvēka. Oh, no! Vēl atšķirības sindroma var veicināt jebkura psiholoģiska trauma. Suns no kaut kā ir sabijies. Viņš ir sakāvies ar citu suni. Ir mainījies ģimenes stāvoklis jums, piemēram, piedzimis bērns, kurš sunim atņem jūsu uzmanību. What? Bieži vien tie suņi, kuri nevēlas mājās palikt vieni, tad, kad jūs mājās tomēr esiet, visu laiku jums seko. Un tas ir ļoti slikti, jo tādā veidā sunis pierod, ka pirmkārt būtu kopā ar jums, otrkārt, ja viņam kaut ko no jums vajag, jūs tur patās blakus esiet. Savukārt, tad, kad jūs no mājas iziet ārā, sunim šī iespēja ir liekta. Viņš, protams, mēģinās pievērst jūsu uzmanību, rejot, gaudojot. Tā, ka tas nesanāks, viņš mēģinās citu taktiku, piemēram, graužot. Tad, kad jūs esat mājās un suns sāk kaut ko graust, jūs taču viņam pievēršieties. Tāpēc suns ar šo taktiku mēģinās tagad izmantot. Tikai nesanāks. Tā, ka nesanāk, ir jāmēģina graust vairāk. Tad, kad mēs nopērkam kucēnu, mēs parasti cenšamies būt pēc iespējas vairāk ar viņu kopā. Dažiem pat ir iespēja ņemt atvaļinājumus un visu laiku pavadīt, nevienu brīdi neatstājot viņu vienu. Un tā ir pirmā kļūda. Radiniet suņus palikt mājās vienus jau no paša sākuma. Protams, nevajag uzreiz iet uz darbu, pamest viņu uz 10 stundām. Tas viņam būs pārāk liels šoks. Bet, tad, kad jūs esat mājās, distancējieties no suņa, atstājiet uz kādu laiku viņu vienu kādā istabā. Ja viņš mēģina jums tur pievērst uzmanību, jūs nerieģējiet, lai viņš saprot, ka tādā veidā viņš neko nevar panākt. Vienīgais veids, kā jūs viņam pievēršieties, ir tad, ja viņš mierīgi un pacietīgi gaida. Mēs paši suņus pieredinām pie tā, ka ja viņam kaut ko vajag, viņš tik mūs var sasaukt vai ielīst mūs klēpī un uzreiz viss notiksies. Un ja jūs to pieļaujiet, tad suns mēģina prasīt jūsu uzmanību arī tad, kad jūs neesat mājās. Tā ka viņam tas nesanāk, viņam veidojas stress, viņš par to sāk pārdzīvot un sāk ardīt jūsu māju. Cerībā, ka tad nu gan jūs beidzot viņam pievērsīsieties. Lai suni pieredinātu mājās palikt viena, vislabākais veids, kā to darīt, ir suni pirms tam nogurdināt. Jā, jums nāksies no rīta celties stundu ātrāk un vest viņu garā pastaigā. Diemžēl citu variantu nav. Un vēl viens ļoti svarīgs punkts. Tad, kad jūs ejat projām no mājas, neatvadaties no suņa, nesakiet viņam neko, nepievērsiet šim notikumam pārāk lielu nozīmi. Tieši tāpatās nākot mājās, arī nesveicinieties ar suni, lai suns šo promnā iešanu un mājās nākšanu uzsver par tieši tikpat svarīgu notikumu, kā tad, kad jūs aiziet uz virtuvi un atnāciet atpakaļ. Ja jūs paši promiešanai pievērsiet pārāk lielu nozīmi, tad suns tajā brīdī arī pārāk uzvelkās, pārāk pārdzīvo un paliekot mājās viens uzvilktā stāvoklī, protams, viņš mēģinās sevi nomierināt atkal ārdot jūsu māju vai rejot vai gaudojot. Rakstiet komentāros, kā jūs pieredinājāt suņus atstāt mājās, vai jums bija vai nebija problēmas līdz nākamajai reizei.